Re! Viss ēters ir te! Līga Lepse ir Rīgas meitene, proti viņa ir dzimusi un augusi galvaspilsētā, tomēr izvēloties savu nākotnes profesiju, Līga acis nepamirkšanot devās uz Bulduru dārzkopības tehnikumu un pēc tam uz Latvijas lauksaimniecības universitāti. Man liekas, ka tā kā vairāk mani šarmēja tā lauku vide. Man Rīga īsti tā. Es domāju, ka tanī vecumā tas bija neapzināts kaut kāds lēmums. Bet es vienmēr ļoti labi jutos laukos, kad es aizbraucu pie radiem uz laukiem. Man ļoti tā kā vienmēr tas tā patika. Tagad viņa ir Dārzkopības institūta zinātniskās padomes priekšsēdētāja. Pētnieciskajā darbā viņa pievērsusies dārziņiem, pētot, kā labāk izaudzēt, sākot ar kāpostiem un burkāniem un beidzot ar rabarberiem. Mūsu kā pētnieku uzdevums ir mēģināt saprast to zelta vidusceļu, kā mums tā kā atrast to veidu, kā saimniekot vidē draudzīgi, tāpat laikā, intensīvi, saražojot augstas kvalitātes produkciju, cilvēkam un vidē saudzīgi. Kopā ar kolēģi Līga izdevies Latvijā ieviest jaunu kultūra augu audzēšanu. Eda mamma ir dārzeņu soja, ko bieži vien izmanto restorāni, lai bagātinātu šķīvi pasniegtos produktus. Soja ir arī tā saucamā dārzeņu sojas, šķirņu grupa, kas ir ēdama tad, kad viņa nav īsti nobriedusi līdzīgi kā zaļie zirnīši vai cūku pupas vasarā. Kolēģi Līgu raksturo kā sirsnīgu cilvēku ar plašu skatījumu uz visdažādākajām lietām. Es varu apbrīnot arī viņas enerģiju, kā viņa spēja tik daudz ko izdarīt, gan savu tiešo darbu, gan viņa paspēja arī vēl pēc darba laika iesaistīties biedrībās un paspēja arī vēl nodarboties ar vingrošanām un paspēja arī dziedāt korī un pie tam vēl arī izaudzināt divus bērnus. Līga man asociējas ar vārdu vieglums. Ar viņu ir ļoti viegli komunicēt, ar Līgu ir viegli risināt jebkuru jautājumu. Un varētu šķist, ka tas ir tā, nu, kā jebkuru cilvēku. Un tad ir milzīgs pārsteigums, ka Līga rok dziļumā. Viņa strādā ļoti nopietnos starptautiskos zinātniskos projektos. Viņa ir kompetenta un ar tādu plašu loku un viņa ir sabiedriski aktīva un ar lieliskām arī vadītājas prasmēm. Lai gan Līgai nereti lielākā dienas daļa paiet nevis dārzā, bet gan pie datora, viņa mīl savu darbu un tā daudzveidību. Ir tādas nedēļas, ka es vispār netieku pie reāliem augiem, es pat nepieskaros pie viņiem, pat ļoti bieži ir tā, ka nesenāk pat uzmest acis. Visa nedēļa paiet dators, telefons, sapulces un tā. Un tenī brīdī, kad es tieku pie tiem augiem beidzot, tad ir tik laba tāda sajūta, tad es tikai jūtos, jā, ka nu, tas ir tas dēļ, kā es vispār mācījos un ko es gribu darīt. Līga stāsta, pat sēžot pie datora un analizējot datus, savalkot kopā visus ciparus, rodas maģisks brīdis, kurā saproti, ka ir izdevies pierādīt savas hipotēzes. Ulds Birziņš, Ronalds Brants, Latvijas televīzija.